Sveiki! Mani sauc Gvido, jauc kokteļus un sajūtas, un šodien es jūs iepazīstināšu ar Smoky Peach kokteili, kura galvenajā lomā ir leģendārais skotu maisītais viskijs The Famous Grouse. Proti, šis te maisījums ir lielisks ar to, kad viņa sastāvā ietilps tādi viskijas pirti no ražotnēm Macallan un Highland Park, kas ražo single malt viskijus, un šis te mans kokteils Smoky Peach ir unikāls ar to, ka viņš garšos ne tikai vīriešiem, bet arī sievietēm. Un proti, lieliskā viskija dūmakainā garša mijās ar persika saldumu, citrona skābumu un dzērveni. Nu ko, gatavojam kokteili Smoky Peach. Kokteils tiek pasniegts roks tipa glāzē, kura tiek pildīta ar ledu. Tā. Un paša kokteļa gatavošana būs ne jau glāzē, bet gan šeikerī, jo mēs sajauksim visu sastāvdaļas tieši tur. Un lejam 50 ml Famous Grouse whisky. Okay. Tikpat daudz dzērveņu sula. Skābumiņu mūsu kokteļiem iedos svaigā citronsula. Kā jau stāstīju, vienā pus citronā vai pus laimā apmēram 20 ml svaigās sulas. Okay. Un kā pēdējo pievienojam 20 ml persiku biezeni, kas mūsu kokteilim iedos saldumu un to patīkamo persiku aromātu. Okay. Nu ko, laiks visu to sajaukt kopā. Izmantosim šeikeri, kuru pildam ar ledu. Un visas sastāvdaļas pārlējam metāla daļā. Un šeik! Ok. Glāzē ir izkusis nedaudz ledus. To mēs nolējam nost un pildam mūsu Smoky Peach pasniegšanas glāzē. Un dekorējam ar apelsīna, šķēlīti un dzērvenīti. Lai labi garšo!